Kurš krāsts mūsējais? Pāriem te nav ko darīt. Vēlreiz, šitais ir kuivis krāsts nekādiem ministriem vai politiķiem. Nekādiem pāriem sūnam te nav ko darīt. Nē, visu to teikumu pasaka. Šitas ir mums krāsts. Šitas ir mums krāsts, jā. Un nekādiem pāriem traukam nekādiem. Sijā kuivižu enkurs. Sveicināta. Nu, sveiks, tad var ar rokām vispār saskarties. Droši. Tev, es nekam nāc baidījusies. Ej, kas tur ļoti cīties. Es zini, es cīdonīšu. Ej, paskat. Bet es taisni par tevi visu laiku domāju. Vairāk iemeslu dēļ. Kops maija, jā. Nu, gan tas, gan arī tagad es iedomājos, es lasīju Cidonijas. Cidonijas ir padoms jums visiem. Cidonijas jālasa ir ar cimdiem, jo es pārsteidzīgi to darīju. Klausies, es tev tās uzdāvināšu, tev to nekas nav bijis jāmaksā. Brīnums. Jā, tu vadi skolā ēdnīcu. Un tu varētu tad no Cidoniju limonādi taisīt, un tev tas būtu izdevīgi. Vai tā var darīt? Darīt tā var, bet baigi dārgi sanāk. Bļā viens. Es tev pa brīvi no Cidonijas, viņi sāk pa to. Bet tev ir, tu esi reģistrējies PVD reģistrāciju? Nekur es neesmu reģistrējies. Tātad šitos nedrīkst. Nē, ja tu būtu bērnu vecāks un atnestu kā savu šo tie ziedojumu, tad es tā teiktu jā. Ā, tad varētu. Jā, un ja tavs kinders tur viņi arī baudītu. Ā, bet jo es tā kā domāju, nu tad lētāk sanāk. Nē, nu varētu, jā, vitamīni jau laba lieta. Tagad īpaši nāk jau puņķēnu uz skolu, jau sāk jau puņķoties. Klausies, kas ir briesmīgāks, Covids vai Vits? Man liekas, ka Vits ir briesmīgāks. Es no Covid vispār nebaidos. Nu, tev tagad noštupēja visu ēdināšanu, kā tad nebaidies? Nu jā, nu noštupēja jau, bet nu kaut kādas kapeikas jau atmet darbiniekiem. Nu, tas natiec uz mani, bet darbinieki daboja. Jā, pagaidi, bet tā, tu biji tik drosmīgi, ka teika, ka Vits ir briesmīgāks pa Covid. Nē, nu, tāpēc, ka man jau ir liela pieredze ar vidu, tā kā esmu uzņēmē darbībā no 93. gada. Jā, un tad bija briesmīgi, tā bija tā, ka dekoši izsauc uz vidu, un tad bija tā, ka es aizmirstu personas kodām pirmo daļu pat, neteiksim, par otro daļu. Tu biji tā kā nobijusies. Es biju ļoti nobijusies. Sodījumus no visām pusēm. Nē, tagad tā kā tā diezgan tā cilvēcīga, bet nu vienalga, tā ēna ir palikusi, ja tur nevar neko aizdarīt. Visi ēži zemam ziņā, tā vida ēna. Ir palicis tā kā labāk. Tu strādā Sijā kuivižu enkurs, tad mēs varētu dibināt kuivižnieku klubiņu. Mums ir kuivižu televīzija, tev ir kuivižu enkurs. Jā. Ir vēl kāds kuivižu? Kuivižu kroks taču ir. Ā, kuiviži, pagāju, kuivižniekam to kādu sportistu arī ir, man liekas, zem kuivižu karogu. Un mūsu... Bija futbola klubs kuivižu Spartaks. Jā, un mūsu ģērbonī mēs esam aizņēmušies šo kuivižu identifikācijas zīmi. Ja tu esi ievērojis, jā. Tu strādā, tavs pamatbiznesis tagad ir skolnieku ēdināšanu un bērndāžnieku ēdināšanu. Nu, ja tu ar to tiec galā, tad tu dzīvē ir daudz ko tiks galā. Tas... Nu jā, īpaši sevis apstākļos. Klausies, kas tur ir tas trakākais? Zini, kas ir trakākais? Ka telpa eiro 42 mīnus PVN ir jāpaēdinā pilnvērtīgi bērni. Jāiedod viņam pirmais un otrais, un divi ēdieni kā minimums. Un jābūt zaļai karotītei, zilai, lilā un visām karotītēm jābūt. Tas ir dažāds. Jā, nē, nu ir lilā, ir zaļā karotītē. Zilā ir? Nē, zilā nekam nav. Tā būs. Tā būs, jā. Mm-hmm. Tas ir trakākais. Un lai būtu garšīgi. Un tiešām eiro 42? Jā, tiešām eiro 42 ir Salzrīvā, jā. Un tā ir visā valstī. Ir jau, kur pašvaldība piemet, jā. Piemēram, Liepupē man viņa piemet. Liepupē jau tāpat pašvaldība? Nu tāpat, bet nu ne kaut kā tas atkal cita iepirkuma. Un tas ir trakākais, jā. Un vēl ziņas ir trakākiem šodien. Viņiem bija griķi ar maltās gaļas mērķis. Baigi garšoja, ko viņi nāk pēc dabavkām. Un tad nedrīkst dot? Nedrīkst, drīkst, ja tev ir ko dot par to.
Nu, protams. Bet jā, tev ir tā strādnieka ēdnīca. Salasgrīvā tagad diezgan daudz ir tie, nu, restorāni un picērijas un viss, kas tagad ir sauguši. Tev ir tur tā kā tāda strādnieka ēdnīca. Saki man tādu lietu, kas ir tas lētākais ēdienis, kurš puslīdz vēl ēdams? Auzu putra vai kas būtu tāds ritīgi lēts? Nē, ritīgi lēts. Patiesībā ritīgi lēts, par to es nevaru pateikt, kas ritīgi lēts. Jo, ja kartupeļiem gadās neražu, tad viņi arī dārgi. Ja? Un tagad varētu būt kartupeļi ar maltās gaļas mērķis, varbūt tās lēts. Tas ir tas lētākais. Varbūt tās, jā, bet tas tikai var būt. Klau, un to auzu pārslu, tu mēs tev bāžos. Jā, es vienkārši redzu, ka tā ir lēta. Tie var kuņdināt, tu labi vai kā? Nē, man ir labi, bet nu, tas netiek pieprasīts, jā? Ja? Nē, nu dod, ka teiksim, mums ir nometņēdināšana, tad iet uz urā, brokstīja auzu pārslu biezputra. Aha, tātad kartupeļi maltā gaļa. Tas jā, es tā vienkārši okay, tā uzreiz iedomāju. Nē, jeb arī zini, kas ir lēti vēl salīdzinoši, ir makaroni pa floski. Zini tā dēdienu? Atkal maltā gaļa makaroniem, tā vai? kā tie divi. Makaroni pa floski un kartupeļa maltā gaļa. Divas tās lietas. Un kas no zupām ir tā ritīgi kuršā? No zupām. Mums ir tāda zupa, kas saucās lauku zupa. Ņu. Un tad tur iekšā ir grūbiņas, kartupelītes, kaut kādi tur gaļas krikumiņi. Nu, baigi garšīgi jau, bet... Tā būtu tāda, nu... Arī tāda lēta. Jā. Arī, nu, lauku zupa vai zemnieku zupa vai kā tur. Tie ir arī tie pieprasītākie, ne? Nu, jā, patiesībā jā. Bet zini, kas ir, ko visvairāk veči prasa? Un viņi tekoši. No? Kartupeļi ar gulašu. Un ja viņam, teiksim, nav gulašu, tad viņš skrīt ģībonī, ja viņš neko citu nepazīst. Do viņam kotlet vai karnā, viņš tikai kartupeļu un gulašu. Un dienu no dienas, un tā 5 dienas pēc kārtas, un atkal pa vidi ir pauze. Tas veču ēdienas. 6 dienas veidien, atkal viņam ir, citu viņš nepazīst. Lai, un vecenes ko pieprasa? Nu, vecenes jau grib kaut ko tādu, nu teiksim, pēc 1. janvāra. Tad visas grib kaut ko veģi tādu ļoti viegli, tad visas grib vecētas dārziņas, bet tā ir nedēļa. Un tad vakal attiet, ja, saprot, nu tas ir labās apņemšanās jaunā gada. Nu. Vegetārieši daudz vispār tev kā tādai vienkāršās, mazu? Nu, kāds gadās vegetārieši. Nu, 3%, 5%. Nu, mazāk. Ir uznāk kādu modu, teiksim, kad sākās skolā nedināšana, tad 1. septembrī atskrien kāds bariņš, mēs esam vegetārieši un vegāni. Un tad es saku, nu... Kuri tie trakākie, tie vegāni, tie gandrīz? Tie vispār tādi. Tie mums ir visādi bieži. Ir bieži, kas ēd nakteņus, jā. Un tad mēs sakam, ir nakteņi, dienneņus ēd, jā. Un vegāni un šitādi visādi. Zivis? Mēs taisījām reņģaļa festivāla ietvaros, tu sreņģi tev visu apēdā. Kāpēc tu tās reņģis ikdienā neliec kartē? Nu, tāpēc, ka baigi jau baigā ķēpa ar viņām. Kurš ir ideāls, kas viņus tīrīs, kas ceps, tā ķīķēšana, tā cepšana, jā, un būtībā, un vēl zini, kas ir, tur jau nekādu dižu daudz par viņam paprasīt nevar. Nu jā, arī tas. Tikai darbam pēc, jā. Par lielajām lietām. Vai tu kā sieviete, tagad tu sieviešu tiesību jautājums baigi aktuāls, tu jūties apbižot kaut kādā? Ne. Nekur? Ne. Nu, drusu cītiņu? Ne. Brīn, nu mums tu vajag. Vīrs, ja mans tupeles, jā, nu. Vīrs, sēsēs kameras, mēs būtu parādījusi, bet labāk, nē. Tu esi, ir kaut kādi ļaudis, ko vajadzētu cietumā ielikt, ja tev būtu teikšana. Cietumā? Jā. Uz bišķiņu, lai pārdu. Es domāju, tos visi, kas izdomāja mums to trako Covid afēru. Covid nepastāv tev kā? Es nezinu, es brīžam domāju, ka nav. Briežam domāju, ka ir, jā. Nu, bet kurš izdomāja Covid afēru? Nu, tad kurš konkrēti? Var Kariņš izdomāja vai? Nē, Kariņš nē, kaut kāds tur ķīnietis kopā, Bill Gates varbūt tas. Mistisko ķīnieti un Bill Gates, bet baigi, tu viņiem ir baigi advokāti. Bet mēs uz to sāksim strādāt. Bet ja tev būtu daudz naudiņas liekas, kam tu ziedotu? Kam es? Vau! Tu zini, kad kādreiz mēs ar Lūdzu skatījāmies Super Bingo. Un tad mums bija tāda doma, ja mēs dabūtu lielo piķi, tad mēs sataisītu Salzīvu stiltu. Otrs baznīcai jumtu, nu un pārējo kaut kā, man sev citumu daudz tur vajag, bet baznīcai jumtu sataisīja, tilts laikam būs, nu tad kam tam mums vairs tur viņu skatīties un spēlēt, mēs arī vairs nespēlējam. Tad noziedojiet kaut kādu kolās, ko viņš televīzijā, ka jūs vinnēsit, tad mums labi. Tur jūs varētu arī nozot. Jā. Tu esi pie konservatoriem vai liberastiem pārsvarāt? Es liberasts. Tur es neko, es biju citās domās. Bet katrai intervija dod mums jaunas atziņas. Šī ir Kolāta Kuivišu televīzija, Ilona Trēziņa, Sijā Kuivišu enkurs priekšniece, ēdina bērnus un vienkāršos ļaudis. Paldies tev pa sarunu, skatāmies tagad uz kameru. Nu tā, smaitam. Uzspīlēt smaitam. Atā līdz nākamreiz.
Kā gribas paskatīties citu guļamistabās. Pareizais viedoklis par Georga lentīti un daudzām citām lentītēm. Par pārprastu liberālismu un nesaprastu konservatīvismu. Ai, tie visi ir tādi stāsti, kas vajadzīgi virsrakstam. Bet jūs jau atceraties, pirms kādu laika sociālajos tīklos starp aktīvistiem izcēlās liela brēka. Tika izvirzīts Saimā un balsots par tā saucamās Georga lentītes aizliekšanu. Nu, tur te krievu zaldāti un visvisādi impēriski domājošie pārsvarā krievvalodīgie uzvars tajā dienā un tad uzbrauc pie krūtīm un visur kur un spoguļojas un ar tādu pašu lentītu Ukrainā šāvuši un visādas lietas. Nepatīkams simbols aizliedzam publiskos pasākumos. Pret balsoja Saskaņa un pret balsoja jaunais liberālais spēks attīstībai par. Argumenti, nu vismaz tādi neformālie, ka to īsti nevar izkontrolēt, un kaut kādā mērā jā, nu tad tur jāmēra ar centimetru mēru, cik liela jāskatās tā kā ar mikroskopu, cik liels tās lentītes un vai īstās krāsas, un kas tad no to visu varēšot izkontrolēt. Un otrs, cilvēkiem nevajagot aizliegt, cilvēkus vajagot pārliecināt. Es gar acīm redzu, ka Tace Rukšāne vai citi manis patiešām cienīti cilvēki no attīstībai par kompānijas, izstāsta tādam ritīgam vateniekam, cik tas ir nepareizi. Puisi sadirst treniņtērpā, sāk raudāt, strauju kustību, plēstu lentulās. Nu, pasakas. Tā diez vai notiks. Ja notiks, tas ar prieku, mēs parādīt, ko jūs televīzijā. Līdz ar to, nu, baigi dārgi maksā tā kontrolēšana. Nu, kā to ņem? Pirms kāda laika, nu, taisa publiskajos pasākumos aizliedz tur sirpi nāmuru un vēl pirms tam kāškrustu. Atkal tur ir jautājumi. Nu, ja tas kāškrustiņš ir tā kā drusku sašķobījies, nu, tad jau tas vairs īsti nav kāškrusts. Ja tas ir pītis, ir pa garu. Bet āmuram kāds pa īsu. Nu, tas jau nav vairs tas īstais āmurs. Aizrunāties var par visu, ko. Otra, vēl trakāka lieta. Klausieties, mums ir tā ēna ekonomika. Un ziniet, kas par Štēlleru to ēna ekonomika ir? Grūti izkontrolēt. Nu, jau vairākus gadus tā turās aptuveni vienā lielumā. Nu, kaut kādi 24%, jā, 24% no iekšzemes koprodukta. Daudz vai maz, grūti pateikt. Katrā ziņā izkontrolēt grūti. Latviski sakot, atavai pamēģinām šādu variantu. Vienojamies, ka tas ir tā saucamais oficiālais atbirums, jo tālāk kontrole ir baigi sarežģīta. Un vienojamies, ka mēs mēģināsim valstī ēnu ekonomiku nepacelt virs 24%. Zem, lai darās, vai arī ultraliberālāk pieeja. Neapkarojam ēnu ekonomiku vispār. Pirmkārt, cik daudz resursu atbrīvotos, nu tur, piemēram, tā ir, nu, veselības aizsardzībai vai tām, kas tur tās algas ir, skolotāja algas vai kas, kam tur nemitīgi nav. Un otrkārt, aizlieguma vietā strādāsim ar pārliecināšanu. Ar to, ka nodokļus nemaksāt nav smuki. Un ja ar lielu talantu un pārliecības spēku mēs stāstīsim tiem ļaudīm, kas to varbūt nezina, viņi patiešām atkal sāks raudāt, steidzīgi vērs vaļā drabošām rokām savus maciņus un turpat skaidrā naudā kameru priekšā norēķināsies un mūsu lietas aizies uz augšu. Nu tā īsti nenotiek. Līdz ar ko šis kontrolēšanas grūtību arguments to kritiku neiztur. Vēl, protams, ir arī tā attiecībā par lentītēm. Tas otrs virziens būtu, tāpat kā no neapkarotēm ekonomiku, atļaut visiem visu. Tas arī būtu forši. Bet tad, nu, pēkšņi kāds dedzinās varavīgu skarogu. Vai cildinās to zīmi, nu, kas ir tas Polijā tagad, ka tiem tur gejiem ieja aizliegt vai kas tur? Īsti labi nav. Katrai sabiedrības grupai ir kaut kādas lietas, par ko tā iestājas. Atļaut visiem visu īsti nav izdevies nevienai valstī, varbūt uz īsu brīdi hipijiem. Līdz ar to tas lielais uzdevums ir, nu tomēr kaut kādā mērogā, gan konservantiem, gan tiem liberastiem, gan 50 plus, gan mīnus, vienoties, nu kas tad pie mums piedodiet, tomēr nebūs. Un kas pie mums kaut kādā mērā būs atļauts? Georga lentīte.
esmu diezgan pārliecināts, tomēr paliks tai aizliegtajā pusē. Ja ne, uzprasat ukraiņiem, sevišķi Rietumukrainas pārstāvjiem. Pareizais viedoklis, līdz nākamajai reizei. Pie mumsim Skujaņžam glezni izstādi. Glezni būšot Ritigi pulk. Zvejnieka un mākslinieka Andra Skujas gleznu izstāde no 2. Oktobra līdz 12. Novembrim Salasgrīvas kultūras centrā. Šī ir viena no ievērojamākām Kuivižu vietām – Kuivižu veikals. Pēc būtības, un es nemūdu, tad tas tiešām bijis no šīs ēkas, tad arī ir sākušies paši Kuivižu. Tā bija pirmā Kuivižu māja, protams, sen. Tagad daudzkārt viss ir mainījies, bet arī sen te ir bijis veikals vai krokas. Starp citu, pirmās neatkarības laikā viens no maniem vecvectēviem bija krodzinieks. Bet ne par to. Ciklāk skaistā jaunība gadījums no 70. Ja toreiz tie 50 gadnieki un vecāki atceras, tad nu, apmēram reizi nedēļā lauku veikalos tika pievesta gaļa. Vai precīzāk subprodukti. Pie mums tā laikam bija ceturtdiena veda no Valmieras gaļas kombināta. Tesmeņus, aknas, sirdis, dažbrīd arī kādu gaļas gabalu. Stāv, gara, skumīga rinda. Darbojošās personas divi vīri, nacionāli noskaņotais. Nosauksim viņu, piemēram, Artūrs un komunistiski noskaņotais sauksim viņu Hugo. Rinda drūma gaida gaļu. Lai būtu ko runāt, Hugo saka – Nu, parādi jau teic, ka šodien mēs atkal ir vien kosmoskuģi palaiduši. Artūrs, padzirdējis šo jaunumu, pagriežas pret Hugo un ar tik ļoti augstprātīgu un iznīcinoši niknu skatienu maksimāli sarkastiski vaicā. Ko? Vai tā Latvets arī ir kāda kosmoskuģi palaids? Princis sausās. Komunistiski noskaņotais Hugo mēģina iziet no situācijas. Nu, padomju savienība tā kā palaidusi. Artūrs jau tā savu līdz pēdējam sakāpināto sarkasma pozu sakāpina vēl vairāk pāri cilvēku iespējām un saka Ak tā, tu domāji, nu ja pa tevi mums viss ir skaidrs. Ak skaistā jaunība, 70. Klusa un bēdīga Gaļas rinda.